kā tu jūties, pirms tu izdevi albumu? Kāda tev bija tā sajūta, kad tas jau bija ierakstīts un pirms tu palaidi to tautās? Jo tas ir, man liekas, tas mirklis, kad tu stāvis tās kraujas malas, paspēr to solīt un tad tu lido. Un viss, un kā būs, tā būs. Tieši tā, tas ir, tur ir vajadzīga drosme. Un visa albuma ierakstīšana un viss pagājušais gads man bija par drosmi. Un es tieši tā arī gribu turpināt. Es vispār, es nogriezu matus, es sajūtos kā jauns, kā cits cilvēks vispār. Es izdevu albumu un, nu zini, ir jāprot sevi pakritizēt, bet ir jāprot arī sevi paslavēt, tāpēc, ka es zinu, cik daudz es esmu strādājusi un es zinu, cik liels darbs tur ir ieguldīts un noniecināt to savu darbu. Tas ir negodīgi gan man pašai pret sevi, gan pret pārējiem cilvēkiem, pret, piemēram, pret manu producentu un citiem, kas ir pie tā strādājuši. Tā kā tas vienkārši, tā vienkārši nevar darīt. Ar sevi ir jāstrādā. Un, nu zini, kā kaut vai es... Pēdējā laikā redzu, ka aizvien biežāk izplatīts kļūst tādas lietas kā angliski affirmations. Bet kā tas ir latviski, ka tas tāda tā kā... Affirmācijas tā arī ir. Nu, droši vien, ka tam ir kaut kāds latviskāks vārds arī. Bet, nu, tā, ka tu sev atkārto. Es esmu gana laba, es esmu talentīga, es varu. Un es pagaidām, tas man vēl tādā pārdoma līmenī ir, bet es tiešām gribētu sākt no rītiem celties un kaut kur to rakstīt vai sev teikt vai spogulī vai kaut kā tā, jo ir pēdējais brīdis sākt sev ticēt. Pēdējais brīdis. Es negribu būt pensijas vecumā un domāt, cik stulbi tas bija, kas sev neticēja. Es jau tagad saprotu, cik tas bija stulbi, kas savos 20 gados jūtos resna. Man jau, es saprotu jau, ka tomēr, tomēr mans tas redzējums neatbilst dažreiz realitātei. Kā tu tiec galā ar citu cilvēku kritiku? Īstenībā aizvien labāk, bet tas viss nāk ar laiku un es absolūti nedusmojos uz pagātnes sevi, kas ir arī raudājusi par šādām lietām un stipri pārdzīvojusi. Es joprojām mēdzu uztvert lietas sāsināti, gan tās labās man ir diezgan izteiktas un prieks man ir ļoti tāds wow, wow, gan arī tās sliktās lietas man ir tādas, ka dažreiz ir drāma. Visu raidījumu skaties STV pirmā un Shortcut Films.